Labdien! Kas tad mums šodien par autoveikalu? Puķis un kāposti. Viskas ir. Jā, puķis un kāposti. Ir tomāti arī? Jā, lētas pa 20 saļi. Labdien, Augustant! Jā, es domāju, ka tu nevar nenākt. Kā es varu nenākt? Nu kā? Kur tu man puķīt stāvēt? Kur tad viņa ir? Viņa tev ricīt pirts šoka. Es jau to skatos. Un ko viņa tagad, kas viņai, kas manai viņa tagad? Atstāju pūdiņā iekšā un istabā iekšā. Paldies! Un kā ta koncertiņš patikas? Nekāda vaina, kad tikai ko skatīties. Aha, jā. Un tajā piekdienā arī būsiet, vai ne? Nu jā, nāk jau būs, ko tu darīsi mājā. Pareiz, nu ko tu tur darīsi tajā mājā? Te pat tā kifeina, tagad pašim savs klubs, ko tev vēl vajag. Nu? Pareizi. Kas tā dancošā būs? Viņiem jā, gan mūzika, gan jā, tur viss kopā būs, jā. Pa saietnām es varu pateikt, lai saules mūžs viņam būtu, jo mēs bez viņa esam pazuduši. Citreiz, teiksim, tā biblioteka, tas saietnāms tiek uztverts arī, nu, ne gluži kā biblioteka varbūt pat, jā, bet, nu, kā kaut kas tāds, nu, es pat nemāku pateikt. Visas dzīves centrs. Jūs atrodaties Jaunklidzis saietnamā, kas atrodas Plāņi pagastā, Strenči novadā. Biblioteka no vecām augstām telpām bija jāpārceļ uz kaut kurieni. Un tad vienkārši sagadījās, ka laikrakstā bija sludinājums konkursam, lauka atbalsta dienesta konkursam. Bija tāda iespēja, un mēs izdomājām, kāpēc gan neizmēģināt, kāpēc nepamēģināt. Man jau tā liekas, ka nu, ir jāiet laikam līdzi un jāpiedāvā kaut kas vairāk. Nav jau tikai vai plikas grāmatas, ir jābūt arī kaut kam vairāk. Ir. Tādā veidā arī tos cilvēkus piesaistot. Tas ir ņemts ar digitālu. Viņi, zini, ko jauni, viņi īstenībā fotografēja to, kas katram bija. Kuram bija digitālais, kuram bija spoguļkameras, cik kuriem bija, tas ir vienalga kas. Un es tagad domāju tev, kāpēc nevarētu Jaunklidzis pabildēt? Nu jā, katrs kaut ko pa vienai bildē. Jā, tu varētu pie mums apnākt, vai tāpat tās kaut kas pasteigās. Zini, kur būtu foršas bildes pie autovietā? Tur mums visādi iet, vai ne? Nu jā, bet es domāju, ka tās bildes būtu, tur tik tiešām būtu tas stāsts par to, ka nekā nav vienkārši autoveikali ir, jā. Un ja tur tas stāsts jāraksta, nu, klausies, nu, ar bibliotekas meitenēm visu var sarunāt. Jā, tā mēs jā, kopā sadzīvosim. Nu jā, nu, kur problēmas, nu, klausies. Nē, domāsim, labi. Šitos te maksāšu visu, pagājušanis manī tas... Kritinies, ja? Smuki. No manas mājas izskatās kā NLO. Pareiz, ziema sevišķi, kad es jau te pat šitai mājā dzīvoju, un kad sniegi riņķi un tas, un tie logi baigi interesanti, viņi tādai točno tā kā pasaka. Nu, interesanti vispār. Kaut kas jau ir tai pagastā, tāda vietiņa, kur var visi saiet kopā. Vairāk neviena tāda māja nav. Veikala nav, mums iet autoveikali tikai apkalpo, un praktiski tāda viena tikai šita māja ir, kur visiem sanāk kopā un parunāt. Jaunklidzī pašā ir nedaudz vairāk kā 200 iedzīvotāji, it kā jau nav daudz. Nav daudz. Es iesalīdzinu, vai ne? Bet, nu, mans uzskats ir tāds, ka arī tiem 200 cilvēkiem vajag. Ka arī viņiem tāpat kā pilsētā pakalpojumi nāk tuvāk cilvēkiem, nevis attālinās, bet tuvāk cilvēkiem. Man tas liekas svarīgi. Kas attiecas uz mazajiem lauku nostūrīšiem, es domāju, ka droši vien, kad ieguvēja ir šāda saieta, nami nevis vairs, tiksim, lielie kultūras nami un centri, jo cilvēki ir ļoti daudz aizbraukuši uz ārzemēm, daudz aizbraukuši citur peļņā un aizgājuši prom no laukiem. Un, lai piepildītu lielo kultūras namu, ir diezgan grūti. Nu, nav cilvēku. Šis saiet nams, man liekas, dod to, kad lauki tomēr nav aizmirsti. Ka šeit ir vieta, kur cilvēkiem pulcēties, ka šeit viņi tie ir gaidīti. Ka šeit
Nu, tas ir viņu. Tas nav tā kā, nu, tu aizbrauc uz Valmieras teātri, tas nav tā, ka tu aizbrauc uz Rīgas teātri. Bet tas ir tā, ka tu atnāc uz Jaunklidzi, ka šeit ir savādāka atmosfēra. Re, kur tas muļķis taurenis lido. Re, cik tas sliņķis taurenis skaisti lido. Svētdienas zirgs ir cits zirgs. Arī nemaz nēdz sapņo par zvaigžņu segu, osta ūdeni strautā. Svētdien ir svētdienas vārti. Pa sētu ved celiņi balti, retos kašājas vistas un augstu debesīs stāv anaks. Atlaid zemes māti man dveseli pastaigāties cauri svētdienas vārtiem, kur nu pat taurens aizlaidās. Mēs bijām malā agrāk, kad bija Plāņi pagasts. Tad centrs bija uz Smiltenes pusi, un tad mēs bijām malā. Jā, bet pašlaik mēs neesam, mēs esam pa vidu. Un mēs esam pa vidu gan pagasta centram, gan novada centram mēs esam pa vidu. Un mums tik tiešām vairs, man vismaz nav tās sajūtas, ka mēs esam malā. Un vēl ar visiem saviem pasākumiem un ar visām savām izdarībām. Nē, es tā nejūtos vairs. Un man gribētos cerēt arī, ka mūsu cilvēki tā vairs nejūtās. Kad nākošais šeit būs? Nākošais, nu tad redzēsim, kad būs nākošais jāskatās. Ko mums piespēlēs vai pašas izdomāsim, tad jau redzēs. Tas ir jau ansambli. Jā, vārā, labi. Šito vietējo labi, jā, jaukto. Šitā nav pašā veidā. Labi. Ai, šitie mums ir 25. Bet cik kādi mums soliņi? Jā, es apsēdos uz vienu. Un? Izturēju. Nu, ne jau tā, nu tu izturēji. Labi, nu tas tā, nu labi. Super. Nu jā, labi. Ko vēl labāk var gribēt? Grāmatiņas, skaties, ja jolīšas. Tā jā. Apškrūna, Kornēlija atnāc. Kā klājas, Austra? Tikai zāles beidzās. Zāles beidzās, bet nu kaut ko mērīsim gan vai ne. Drusciņu paskatīsimies, kā jums iet, jā. $150-$185. Mazāk, kā parasti. Kā parasti, drusku mazāk. Jā, mazāk. Īsti labi nav vēl, bet drusku mazāk ir. Šeit galīgi nav tērēti, teiksim, līdzekļi kaut kādai vienai konkrētai darbībai. Ja tā būtu tikai biblioteka, tā būtu varbūt arī izšķērdība, jā, bet šī gadījumā, ja te mēs cilvēkiem varam nodrošināt visu ko, jā, un tas ir kā tāds centrs, tad tas ir pilnīgi normāli. Te ir viss kopā, mēs nevaram tik dikti nodalīt. Pilsētā, jā, varbūt tiešām pilsētā var nodalīt biblioteku un sociālais un vēl kaut ko. Nu, mums iet kopā. Te pieņem gan sociālais darbinieks, gan atbrauc ģimenes ārsts pie cilvēkiem satikties, gan, nu, tas pats friziers parādās, jā, un kultūras pasākumu mazāk izmēri notiekās. Un viss dzīve kūsā. Mazā modelīte, bet viņa notiek. Šeit iepriekš bija aploks un gotiņas ganījās un viss tāds, nekas nebija. Bet tagad jau braucot Jaunklidzies no savas mājas redz, ka mašīnas viss piebremzē un paskatās. Es domāju, ka cilvēki vairāk arī nāk uz to biblioteku. Viņiem arī patīk vairāk šeit nākt un lasīt grāmatas šeit un jaunākie žurnāli un viss, jo ļoti daudz jau vecu cilvēku vispār viņi nav spējīgi pasūtīt viņus, viņiem vienkārši nav līdzekļu tādu. Un tad viņi nāk šeit un lasa. Viņi tad nejūtās arī vientuļi, viņi šeit ar līgu var parunāties ar vēsmu. Un viņas arī iesaka, ko varētu tieši lasīt. Visvairāk tur iburtam jābūt. Jā. Uz otru punktu aiziet, tas ir otrais punkts. Tas ir vidū, bet otrais nav vidū. Lāk ir vēl kaut kas nepatīk. Es mācos Rīgas sarkanā krusta medicīnas koledžā. Trešajā kursā mums tagad jāaizstāv kvalifikācijas darbs, es viņam viņš jāuzraksta, un tad tagad ir problēmas, kamēr viņi uzraksta, un tad man tā līga palīdzis viņai. Viņai vienkārši liek viņai palīdzēt, jo es pirmo reizi tādu rakstu, un tā, ir diezgan pagrūti. Tagad mēs iesam pie vienas kundzītes, kurai grāmatas un žurnāli tiek pienest uz māju. Agrāk gan viņa lasīja vairāk, bet tagad nelasa tik daudz, bet nu, jaunākā prese viņa tāpat interesē. Jo nevar jau visi cilvēki abonēt žurnālus, teiksim, kas ir. Un finanses neatļauj vai arī tā, bet nu,
Priekš tā jau ir bibliotēka, kur var paņemt jaunākos žurnālus un izlasīt. Tad bibliotēka aiziet arī pie tiem, kas paši nevar atrast? Jā, jā. Bibliotēka iet arī pie cilvēkiem ārpusē. Labdien! Tā ir Ilona. Labdien! Un, bet mēs, principā, ejam pie Ilonas mammas. Jā. Ot. Mēs iztraucēsim. Seriāli skatās. Labdien! Labdien! Mēs šoreiz, jā, šoreiz mēs nedevām Ilonai žurnālus, bet mēs izdomājām, ka mēs paši varētu atvest žurnālus. Kādu grāmatu es jums arī varu atsūtīt? Tā mīrusti. Jā, es zinu! Vecumā jau. Bet, nu jā, protams, ka pa mīlestību, jā, jā, jā. Es varu ievest kādu vakaru arī. Labi, paldies, līdz citai reizītei. Uz redzēšanos. Labi, es atvedīšu. Nu, tīksiet, tīksiet ārā. Pagaidi, mēs mašīnā iekāpsim. Un tad tu varēsi viņus saukt ārā. Labi, Ilona, paldies. Ne par labu salnu būs šodien? Nezinu. Nezinu, vai salna būs, bet mammai romāns būs. Labi. Šitā jau nav pirmā puķīte, ko mums, teiksim, ciema iedzīvotāji atnest. Tā lielā paparda arī mums ir atnesta un uzdāvināta. Un saugas jau divreiz kuplāk nekā atnesta. Puķi ir slavena droši vien ar to, ka viņiem tāds nosaukums mājas svētība. Un tas nozīmē, kad nu, puķi, tad ir puķi pašai laba aura, un viņi droši vien arī pašai ēkai un telpai un vietai, kur viņi atrodas, tad arī ir laba aura. Un ja vietai ir laba aura, tas nozīmē, ka arī atnākušie cilvēki, gan vietējie, gan ciemiņi sabraukuši, visi labi jūtās. Un viņiem patīk šeit atgriezties. Tā, jā. Un cerams, ka augs. Un būs labi. Sajūta tāda, ka cilvēki ir pamodušies. Ka viņiem ir atkal kaut kas tāds, kas ir tikai viņiem. Viņi lepojās ar to, ka viņiem, nu, man pat gribētu teikt, ka viņi tādi tā kā, nu, varbūt reizēm arī izrādās ar to sajiet, nām ir dzirdēts arī tā, kad atbrauc kādi viesi pašiem vai ne, vai kaut kādas svinības, tad viņi nāk, tad nāk. Jā, vakarā tumsā ir skaisti, kad laterna sāk spīdēt, jā, tad atkal tas iemesls nākt, atkal atnākt, pastaigājoties, izrādīties.